pirms tam es nezināju, ka ir iespēja nostīties semināru tiešraidē, bet es domāju, tā ir lieliski iespēja. Jebkurā pasaules malā vai jebkurā Latvijas pilsētā un tiešām dzirdēt to, kas ir aktuāli, to, kas ir interesants un to, kas tiešām iedvesmo. Dalīties pieredzē, stāstīt gan negatīvo, gan pozitīvo. Man ļoti patīk vienmēr praktiskie stāsti, jo teorijas mēs varam izlasīt internetā, varam izlasīt grāmatās. Teorijas labas, lai sastruktūrizētu kaut kādu, teiksim, vēstījumu, bet tas, ko es dodu, es vienmēr dodu tādu īstu dzīves, garšīgas piemērs no dzīves. Ja atnāk dzīves uzņēmējs un izstāsta savu ceļu, tas vienmēr ir daudzreiz iespaidīgāk un vērtīgāk. Tā ir lieliska iespēja, kā popularizēt savu produktu citur. Ļoti vērtīgs pasākums, vērtīga kopā būšana. Pilnīgi droši nākt piedalīties, dalīties savā pieredzē, mācīties no citu pieredzes, apmainīties šiem pieredzēm, testēt jaunas tehnikas, paplašināt savu spēju un savu iespēju robežas.